pats svarīgākais, lai mūzika būtu ar nozīmi un stāstu, un lai tā būtu piepildīta ar emocijām. Tā savu muzicēšanu raksturo gruzīnu etnodžas dziedātāji Nino Katamadze. Viņa dzied tikai gruzīnu valodā un kopā ar savu grupu Inside piedāvā inteliģentu un unikālu mūzikas pieredzi, kurā savīs džes, roks, pops un psihodēlija. Jā, šodien es vēlos teikt, ka ļoti mīlu vēju, un ja es atrodos vietā, kur dzimis vējš, spēcīga mūzika, domāju, ka šodien būs balanss starp stipru vēju un protestējošām notīm, kas papildina viens otru. Ja tik daudzus gadus tas šeit sadzīvo, arī jūsu latviešu dziedāšana kopkori, vēlos daļu no šīs sajūtas aizvest sev līdzi. Katamadze muzicē sniedzot koncerts visā pasaulē jau 24 gadus. Gruzijā dibinājas arī labdarības fondu Ukrainas kara bēgļiem. Un šī tēma ir nozīmīga dziedātājas repertuārā. Nesadzirdēt un nesaredzēt to, kas notiek, nozīmē, ka neesi dzīves cilvēks. Šodien man svarīgākais stāsts ir par Ukrainu un visu, kas tur notiek. Un neskatoties uz briesmīgajiem notikumiem, Ukrainā pastāv mīlestība, kas ir stipra, īsta un patiesa. Kamēr pietiks spēka saredzēt šausmīgajā karā cilvēkus, kurus mīlēt, kuriem palīdzēt un būt līdzās, es domāju, ka tas ir pats nozīmīgākais stāsts mūsu visu dzīvēs. Katamadzes muzicēšana ir kā pozitīvas enerģijas lādiņš. Mīja darbība ar publiku zālē un melodija improvizācijas ir nozīmīga katras uzstāšanās sastāvdaļa. Ja znāju... Es zinu krāsas izcelsmi, ja ir labs laiks, nepieciešams cits siltums un temperatūra, ja ir daudz saules, nepieciešama vēldze, ja ir maz prieka, to vajag vairot, ir ļoti dažādi. Tas ir vairāk stāvoklis, nevis akordi un harmonijas. Protams, visa centrā ir melodija. Improvizācija nozīmē būt šajā brīdī un vietā. Nino Katamadzes muzicēšanas šarmam Liepājas koncertdārzā Putu vējiņu ļāvās arī Līga Gaigala un Dzintars Springs Latvijas televīzija.